remontētajās un atjaunotajās telpās, kurās mūsu iemītniekiem, neredzīgajiem un vājredzīgajiem, būs iespēja saņemt ģimeniskai videi pietuvinātu pakalpojumu. Ir patiesa prieks un gandarījums, ka jaunās telpas ir ierīkotas, nodrošinot vides pieejamību neredzīgiem cilvēkiem. Es novēlu, lai jaunajos korpusos mēs arvien vairāk sajūtam piparmētru tējas smaržu un sadzirdam mūsu mājinieku stipros stāstus. Katram mūsu centra iemītniekam nodrošinam uz individuālām vajadzībām vērstu aprūpes pakalpojumu. Novēlu mūsu klientiem un mūsu darbiniekiem pozitīvu sadarbību arī turpmāk. Mums ļoti svarīga mūsu darbinieka gan emocionāls, gan fiziska labsajūta. Prieks, ka arī jaunas telpas tiek padomāts un pārūpēts par mūsu darbiniekiem. Un es arī visiem novēlu, lai šajās jaunas telpas viņam būtu labs gandarījums mūsu darbā. Man patiesi prieks par šīm skaistajām, mājīgajām telpām, kas ir pietuvinātas klientu ikdienas dzīvei, arī ārpusē. Un es ļoti ceru, ka būs arvien mazāk problēmu ar veselību. Infrastruktūras uzlabošana ir veicinājusi energoefektivitāti, kā arī prieks, ka būvdarba procesi ir noritējuši veiksmīgi. Manuprāt, ir labi padarīts darbiņš, lai gan darbiniekiem, gan klientiem būtu tā vide, tā dzīves vide arvien labāka. Protams, paldies būvniekiem. Pietiekuši ātrā tempā tas tika arī izdarīts. Šāpētneru namiem droši vien arī lielais paldies pašam vadītājam, kurš uz laiku turēja roku uz pulsa, lai tas viss arī izdotos.